Viņa mūziķa talants bija unikāls, viņa devums vieglās mūzikas žanrā milzīgs, viņa vijoles spēle leģendāra. Viņš visu savu ilgo skanīgo mūžu bija uzticīgs savai vijolei un savam orķestrim. 81 gadu vecumā miris vijolnieks, diriģents un komponists Alnis Zaķis. Viņu atceras Andrejs Omārs. No malas raugoties, viņš spēlēja un savu dzīvi nodzīvoja viegli. Alnis Zaķis visu savu radošo mūžu veltījis Latvijas džēza un vieglās mūzikas skatuvei. Viņa vadītais radio Big Bands pēc speciālistu atzinuma droši bija ierindojams labāko Eiropas Big Bandu sarakstā. Zaķa muzicēšana bija abrīnojama. Tā bija skaista, melodiska virtuoza. Viņš diriģēja, spēlēja klarneti, alta saksofonu. Viņam piemita rets aranžētāja talants. Alnis Zaķis viegli varēja pierakstīt notis visam orķestrim. To darīs arī guļot Liepājas pludmales smiltīs. Alnis Zaķis sarakstīs vairāk nekā 1000 instrumentāciju un ap 150 dziesmu. Viņa īpašā mūzikas mīlestība bija vijoles kompozīcijas. Mans onkuls bija liels mūzikas mīļotājs. Viņš spēlēja akordeonu, no sākuma garmošku, armoņiks, kā tautā saucam, un akordeonu vēlāk nopirkt. Nu, un tad, tas jau bija pirms kara. Tad, kad es te atbraucu, man bija jāņem vienmēr obligāti vijolīdi. Man tāda maz vijolīdi bija. Un, kad bija jāspēlē, tad gāja pie mājas muzicēšana vaļā caur dienu. Alnis Zaķis bija pirmais, kas spēlēja vijoli vieglajā mūzikā. Ļoti skaisti. Viņam bija savs neatkārtojams muzicēšanas stils. Būdams ļoti populārs, nekad neizcēla sevi saulītē. Pret savu popularitāti izturējās vienaldzīgi, atšķirībā no citiem tā laika vieglās mūzikas komponistiem. Mūziķu vidū viņš bija savējais. Viņš bija jautrs puika. Alnim Zaķim bija jautra iesauka – dubultzvērs. Tas viss atdzīvoja ar cieņu un autoritāti. Viņš ļoti perfekti mācīja atšķirt, kas ir profesionāls sniegums no amatieru snieguma. Nu, tur ir tādas tehniskas lietas, kas te izpildījumā skaitās. Un viņš perfekti pateica, nu, šitā dzied katrā kultūras namā. Tā, nevajag. Viņš man uzrakstīja divas ļoti skaisas solo melodijas. Speciāli trompetei, mani trompetei. Un tu vēl spēlē joprojām šīs melodijas? Ļoti reti, tāpēc, ka, diemžēl, mums nav tāda muziķa, kas to var izspēlēt to pavadījumu. Tie ir ļoti grūti pavadījumi, kuras ir ārkārtīgi daudz jātrenējas. Lai nebūtu tā zīmīgi, ka kaut kas neiznāk, kaut kas nestaskan tā, kā vajadzētu. Kā Alnis to bija cerējis, kā bija gribējis. Alnis Zaķis, paklanoties, vienmēr nostājās maliņā.